Kamala Harris ieradusies Mičiganas štata pilsētā Detroitā, lai uzrunātu vēlētājus vienā no pēdējiem aģitācijas pasākumiem pirms gaidāmajām vēlēšanām. Pa ceļam uz kampaņas vietu viņa iegriezās vietējā vistu un vafeļu restorānā Detroitas Livernoisas rajonā, pārsteidzot apmeklētājus. Un tad sacīja uzrunu vietējā baznīcā. Tālākais ceļš nebūs viegls, bet nenoteiktības laikos mums tiek atgādināts, ka visu nakti var ilgt raudas, bet no rīta nāk prieks. Tikmēr Donalds Trumps uzstājās citā svārstīgajā štatā ar lielu ietekmi uz iznākumu – Pensilvānijā. Savā aģitācijas uzrunā, stāvot aiz aizsargs stikla, Trumps paziņoja, ka viņam nebūtu nekas pretī, ja daži no plašsaziņas līdzekļu pārstāvjiem tiktu nošauti, ja lode atkal tiktu mērķēta pret viņu. And to get me, somebody would have to shoot through. Un lai man dabūtu, kādam būtu jāšaut cauri viltus ziņām, un es pret to ļoti neiebilstu. Tāpēc, ka man šeit ir stikla gabals, es televīzijā neizskatos lieliski. Ja jums pretī ir 4 coli stikla gabals, kuram nevar izšaut cauri, tad jūs televīzijā nesat diez ko atpazīstams. You're really not very recognizable, to be honest with you, which is good. Trumpa sacītais par mediju nošaušanu sacēlis jaunu sašutumu vētru, bet tas nav mazinājis viņa atbalstītāju sparu. Jaunākie aptauju dati liecina, ka abi kandidāti joprojām pie uzvaras lentes stāv cieši blakus, un vairāko štatos, piemēram, Pensilvānijā un Mičigānā, kur notika pēdējās aģitācijas, atbalsta līmenis abiem ir pilnīgi vienāds – 47% vai 48%. Trumps noteikti atrisinās ekonomiskās problēmas. Iepriekšējā administrācija viss ir sabojājusi. Tagad viņam ir jāatgriežas un jāuzvar, un cerams, ka būsim gūši labu mācību. Mēs ceram un lūdzamies, kaut Kamala Harris būtu Baltajā namā, jo, ja tā nebūs, visiem būs slikti arī Eiropai. Tās ir sieviešu tiesības atbalsts ģimenēm. Tas viss ir tik svarīgi, ko Kamala saka, un patiešām ir lieliski, ka mums ir kāds, kas saprot, ko Amerikas cilvēkiem vajag. Liela daļa balstiesīgo amerikāņu jau ir izdarījuši savu izvēli iepriekš balsošanā, bet tie, kuri vēl nav, tātad jau rīt, otrdien, 5. novembrī, dosies pie balsošanas urnām. Lielākajā daļā ASV štatu vēlēšanu iecirkņi vērsies agri no rīta, jau 6:00, un to slēgs 8:00 vakarā. Taču ne visos štatos tas būs vienādi, īpaši tajos, kas atrodas vairākās laika joslās. Arī uzvarētājs nebūs zināms uzreiz, jo balsu skaitīšana var ilgt un precīzāks rezultāts varētu būt zināms tikai pēc vairākām dienām, ņemot vērā to, cik maza atbalsta starpība ir starp abiem kandidātiem. Un tas būtu gluži kā iepriekšējās vēlēšanās, kad par prezidenta krēslu cīnījās Joe Bidens un Donalds Trumps. Ines Strazdiņa, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija, no ASV.